Ar vērienīgu koncertu un apbalvošanas ceremoniju Rēzeknē noslēdzies pirmais Baltijas jūras reģiona valstu īsfilmu festivāls Open Place. Trīs konkursa dienu laikā starptautiska žūrija un tuvi un tāli kinocienītāji varēja gūt iespaidus par filmu mākslas jaunākajām tendencēm. Если говорить с зрительской стороны, то, конечно, да, потому что были полные залы, то, что нас не... Ja runā par skatītājiem, tad festivāls ir attaisnojis to liktās cerības. Zāles bija pilnas, mūsu kolēgi mūs nepievīla, mēs savācām pilnu filmu programmu. Kas attiecas uz sīkumiem, kuri redzami tikai mums festivālā rīkotājiem, mēs visi mācījāmies, jo pieredzes taču nebija. Festivālu rīko pirmo reizi un caur kļūdām mācās, tomēr visādi citādi festivāls bez šaubām ir izdevies. Festivāla programmas žūrija ilgās un nopietnās diskusijās izvērtējusi piedāvāto filmu klāstu, izvirzot labākās filmas tādās nominācijās kā labākais aktieris un aktrise, labākais operators, labākais scenārijs un labākā spēle filma. Ja mēs vakar strīdējāmies no 7, 8 līdz 2 naktī, un Brigita ir viena no tām vainīgajām, kāpēc mūsu viedokļi nesakrit. Nu, tā tad tie darba laikam ir tādi, ka mums katram ir ko par to darbu labi teikt. Un tas ir labi. Mums katram, protams, bija kaut kādas savas bildes, ja, kuras mēs it kā baigi aizstāvējām. Ja. Un tāpēc mēs vakar baigi strīdējāmies. Bet faktiski, jā, nu, tās katras bildes ir cienīgs šo strīdu. Pamatā tā bija ļoti laba filmu programma. Daži darbi bija ārkārtīgi labi. Man bija interesanti skatīties visas filmas. Tās bija reizēm jaunu, reizēm pieredzējušu režisoru filmas, un ir ļoti jauki redzēt šādu apvienojumu un atklāt jaunus talentus filmās. Pavisam noteikti varētu būt vairāk balvu. Visas 4 dienas filmas apmeklēja publika, pie tam tās apmeklēja jaunieši. Es šodien biju traumpunktā, pie manis pienāca jaunietis. Sanitārs, kas man izstāstīja par visām festivāla īsfilmām. Viņš tās visas bija redzējis un par katru filmu viņam bija savs viedoklis. Tas ir lieliski, jo tas pierāda, ka sabiedrība ir vajadzīgas ne tikai populārās filmas, mūsdienu šoubiznesas, bet arī filmas, kas liek cilvēkiem aizdomāties par dzīvi. Kā novērojuši filmu skatītāji, režisori lielākoties piedāvāja stāstus par cilvēku attiecību samezglojumiem un savstarpējās saprašanās trūkumu. Arī konkursa laureāti, somu režisors Mika Hotakainens un dāņu režisore Marianne Bličere, uzrunāja žūriju un filmu apmeklētājus tieši ar šādām idejām. Augšanas periodā tas ir normāli, ja tev ir dažādu vecuma draugi, tu pavadi laiku kopā ar tiem, spēlējies. Tā kā es pati neesmu piedzīvojusi stāstu, ko esmu attēlojusi savā filmā, taču mēs izvēlējāmies šo stāstu, jo mūsdienās pastāv tik daudzas normas. Tev ir jāizskatās šādi vai citādi, tas ir redzams žurnālos un citos medijos. Ja bērnam nav tik daudz draugu, viņš nav tik pievilcīgs. Ir ļoti grūti pieaugt, ja tev trūkst sabiedriskās dzīves, attiecības ar citiem, tāpēc es izvēlējos izveidot filmu par to, kā bērns izaug par sievieti. Es jūtos fantastiski, tā bija pasaules pirmizrāde manai filmai, un šis ir pirmais apbalvojums, ko esmu saņēmis par šo filmu. Es jūtos brīnišķīgi un ļoti pagodināts. Pamatā filma īsumā pasaka, ka nav nozīmes, no kuras valsts mēs nākam, kādai rasei piederam, jo mēs visi dzīvojam zem vienas debesis, par to ir mana filma. Festivāla noslēguma koncerta apmeklētājus ar muzikāliem priekšnesumiem no dažādām kinofilmām priecēja latviešu un ārzemju mākslinieki, tai skaitā tautā iemīļotais krievijas aktieris Dmitrijs Harakjans. Все удалось на славу. И этот замечательный новый свежий юный зал. Viss ir izdevies. Lieliska jaunā zāle, gan milzīga auditorija ar tik daudz apmeklētājiem, kas atnākuši uz festivāla noslēgumu. Māksliniekiem, režisoriem un tiem cilvēkiem, kuri veido šādus festivālus, tas ir ļoti patīkami. Tas, ka publika beigās piecēlās kājās, tas, kā viņi aplaudē, kā reaģē uz mākslinieku uzstāšanos uz apbalvošanu, tas viss runā, ka šādi pasākumi ir nepieciešami, ka tie ir svarīgi, ka tam dēļ mums ir jādzīvo un jāstrādā. Vispār kopumā varu teikt, ka šī ir ļoti tīra un priecīga pilsēta, ne tikai tāpēc, ka apkārtne sakārtota, bet arī tāpēc, ka manuprāt šeit dzīvo labsirdīgi cilvēki. Īpašu balvu podnieka Staņislava Viļuma veidotu Latgales zelta jeb māla vāzi režisoram Mikam Hotakainenam pasniedz Rēzeknes pilsētas domi. Festivāla veidotā un viesi izteica vēlmi redzēt šo pasākumu arī nākamgad.